Re, viss ēters ir te! Arī partijā vienotība ir cilvēki, kuri nevēlas vidreformas, un es šādās spēlēs neesmu ar mieru piedalīties. Vai nu mēs veidojam tiesisku vidi, kur nav vietas personisko labumu gūšanai, vai arī jābūt citai valdībai. Tik skarbi vakar izteicies ministru prezidents Māris Kučinskis. Spiediens uz partiju nepamatot fakti, situācija, kas raisa izbrīna, tā savukārt premjera izteikums traktē partijā vienotība. Mūsu studijā šobrīd ir premjera partijas Zaļo un Zemnieku savienības Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Augusts Brīdmanis. Labrīt. Labrīt. Labrīt, Brīdmaņ kungs. Vai jūs pats saprotat, jums ir skaidrs, kas vakar notika, jūs varat izskaidrot to visu? Nu, es domāju tā, ka ir jābūt ļoti cilvēkam ar biezu ādu, vēl jau vairāk valdības vadītājiem vai ministram, lai visu šo situāciju tā mierīgi pie sirds ņemt, kas vakar notikās. Un es domāju, ka diezgan emocionāli premjers paudis savu viedokli, un ir saprotams viņa šis tāds uzstādījums. Es būtu šobrīd šajā jūsu intervijā tāds piezemētāks un tā vērs prāti izanalizēt šo situāciju. Un gribētu teikt, ka sākums visam šim vidum ir, protams, jūsu cienījumā žurnālistu aktivitātes, ļoti pozitīvas aktivitātes, kurās tika parādīts vida nu, tās ēnas puses. Kā rezultātā pēc tam sekoja, ka jūs zinat šīs diezgan tā ātrā reakcija un darbinieku rotācija no finanšu ministrijas puses. Sekoja arī, teiksim, Pētersonas kundas atkāpšanos. Tāpēc cities ar Pētersonas kundas pats arī runājis un aicinājis viņu palikt. Saruna bija ļoti laba un es augstu vērtēju šo cilvēku, bet, nu, diemžēl pateica ne un aizgāja. Ja. Līdz ar to, protams, jautājums bija skaidrs un nepārprotams, kad ir jātot ātrā tempā mums jauns vidu vadītājs, jo nevar šādu nopietni iestādi ilgi turēt bez vadības. Cik ātrs tas temps jūs proti ir vajadzīgs? Nu, es domāju, pēc iespējas ātrāk. Nedefinējot konkrētas intervijas? Nedefinējot, jā. Un es arī neliekuļojot teicu to savā intervijā Letajā, kad es uzskatu, ka viena no labākām vadītājām, protams, būtu tāds spēlēkā, jo viņa pieredzējis cilvēks, ir bijis vietnieks, bet, nu, cik manā rīcībā ir informācija, nu, tiešām arī cilvēks atteicās no šīs lietas un nevar arī ilgstoši šo cilvēku, nu, arī nu, tā mocīt, jā, teiksim, nu, visu laiku uzdot viņam vadīšo dienestu nepārtraukt, jā, jo, nu, ir viņai savu pienākumu arī apvilkāt un līdz ar to, tika šis konkursa, kā jūs zināt, rezultāta nav, ir dažāda interpretācija, cik nu tam konkursam ilgi vajadzēja būt un cik to nevajadzēja būt. Un tad ir šī Koļegovas kundzes kandidatūra, kur ir pazīstama persona, kā saka, Latvijas ierēdniecībā ar ilgstošu pieredzi. Viņa uzstādīja, teiksim, šo savu redzējumu mūsu frakcijā un viņas lielā, nu tā teiksim tā, uzrunātāja un tālākā viņas virzītāja, protams, ir mūsu partijas finanšu ministri. Tātad man šajā situācijā nav nekādas, teiksim, šaubas vai bažas, nu, pa mūsu esošo finanšu ministrijas kompetenci. To dzēzēsi vairāk kārt paudzes, ka nekādu šaubu un bažu nav, bet tomēr vēl nedaudz atgriežoties pie vakardienas notikumiem. Daudziem ir jautājums, kāds ir iespējams, ka premjers paziņo, ka Koļegovas brālis ir aizturēts, pēc tam ir informācija, ka nevis brālis aizturēts, bet brāļu firmas mašīna aizturēta, un pēc tam valsts ieņēmuma dienests publiski paziņo, ka nekas no minētā nav noticis. Nu, tad ir jāveic to dzīvāk izmeklēšana, acīm redzot jānoskaidro, ka, ja kāda mašīna ir aizturēta, kam tā mašīna ir bijusi, bet, nu, tas nav mans, es domāju, arī... Nu, premjers ticis dezinformācija? Tīšas spēles informācija. Man ir grūti, jums to patīk, vēl vakarā es ar premjeru runāju, un mums bija tāda viedokļa doma apmaiņa, vēl joprojām viņa rīcībā figūra, nu, bija šī informācija, kad ir mašīna, kas ir saistīta ar Koļegovas brāli, ja. Vai nu viņš tur pats bijis vai nav bijis, nu tādās niansēs es tur neielaidos, tais sarunās ne man to darīt, ja. Bet katrā gadījumā vakar tā informācija tāda cirkulēja, cik viņa patiesna šodien droši vien to parādīs laiks. Pirms brīža sazinājāmies ar Solvitu Abultiņu, arī runājām par šo jautājumu. Šobrīd jautājums par Koļegovu ir atlikts uz nedēļu, bet Abultiņa uzsver, ka šīs nedēļas laikā nekas nemainīsies, vienotība savu nostāju nemainīs. Kā jūs redzat, kā tālāk attīstīsies notikumi? Tā nekā būs pēc nedēļas Koļegovas kundze tiks apstiprināta par vidu padītāju. Tiks apstiprināta? Es domāju, ja viņa pati neatteiksies šīs spiedienas rezultātā, jo tur jābūt cilvēkam. Nu, diezgan, nu, teiksim, akās atgriežos pie jēdziena piezāda, lai visu šito te pācies, kas viņai tur pa galvu cilvēkam nāk. Es tā pus pa jokam, pus pa sarkastiski vakar mūsu frakcijas sēdēm un valdes sēdē jautāju viņai.
Nu, cik viņa ir brāļu māsas, jā. Nu, iespējams, mēs vēl kaut ko uzzināsim. Nu, jā, bet vai šis tomēr jau nav kaut kāds ķīlis, kas ir iedzīts koalīcijas atmosfērā, koalīcijas sadarboties spējā, ņemot vairā to, ka tas, ka vakar ir noticis, nevar tikt izdzēst no vēstures, vai šīs domstarpības nepadziļināsies? Es tas politikā no 2002. Gada. Tik lietas tajā, no, šī, no tā laika līdz šim ir tik daudz vēsturē lietas ir bijuši, un tādi ķīļi dzīti, un tādi uzmetieni ir bijuši. Tā ir, es diezgan teikšu, skarbi un ciniski. Tas ir reāls politisks process, kurā ir, ejot iekšā, tev jāsaprot, ka tādas lietas tur notiek ļoti bieži. Tad galvenais, lai tas publiski izskatās maksimāli nevainojami, aizkulišu cīņu, kā nu, tādu nevar tā ir aizkulišu cīņu, un, bet mēs domāju, ka politiķi ļoti labi apzinās, ka šajās visās cīņās nevar pazaudēt galveno vērtību. Tā ir Latvijas valsts attīstība, Latvijas tēls publiskā telpā, Latvijas nākošais jautājums, protams, būs budžets, un mēs esam tajā vietā, kur mēs esam. Mēs esam tik politiskajā spēks, ka mēs esam Saeimā. Un latviskajiem politiskajiem spēkiem ir jāprot iespēja vienoties. Par budžetu jau tulītās, bet vēl jautājums jūsprāt, ko vienotība tad vēlas panākt ar šīm spēlēm? Lai Koļagau tomēr neapstiprina amatā, lai kāds cits cilvēks ir šajā amatā? Vai nu, es negribētu tik skarbi mest akmeni savā kolēģu dāziņā. Mēs esam kopā vienotību ilgstoši strādājuši un bijuši dažādi periodi mūsu dzīvē, gan atcelumi, gan... Bet nu, mēs esam kopā vienā valdībā. Ja? Un jāsaprot, ir viņu situācija, reitings ir salīdzinoši zemes, ir jauns partijas vadītājs, uzstādījumi viņus ir uzlikuši, ir tuvākā laikā 10% reitingam jābūt viņiem. Kā viņš šo reitingu sasniegs? Nu, tās ir viņu metodes, ko viņi paši izvēlas. Pašreizēja notikuma Zaļo un Zemnieku savienības reitingu nevarētu būtiski graut? Nu, es domāju, ka svarīgākais mums šajā brīdī ir pa sabiedrībai pierādīt, ka nevelti mēs vadām šo valsti, ja? Ka mums ir premjers, ka mums ir ministri, kas atbildīgi strādā. Nu, tas ir pamats šobrīd. Ja? Tas ir pārāk daudz lekciju skārts, ja teiksim, nu, valsts drošības situācija aicina mums būt mobilizētiem un pirmām kārtām domāt par šiem augstākām kategorijām valsti, sabiedrība. Iesim tālāk pie valsts, pie budžeta, pie nākamā gada valsts budžeta. Šodien premjers arī tiksies ar partijām, lai runātu par nākamā gada budžeta izveidu, par prioritāriem virzieniem un arī šajā jomā starp vienotības un ZZS ministriem. Nu, tās vienprātības visai pamaz, ja runājam par minimālās algas celšanu visai pretēji viedokļi izskan, tāpat arī par 1% novirzīšanas iespēju no sociālā budžeta veselības nozares vajadzībām. Tur arī tāda partiju pretī stāvēšana, zināmā mērā, ministrijā. Vienmēr konkurence un tādi viedokļu daudzveidība ir nu, tāds virdzošs spēks. Ja visi mēs domātu vienādu un ja mēs visi būtu vienādā situācijā, es domāju, ka nu, tad nebūtu vajadzīgs tik daudz partijas. Bet tā ir racionāla produktīva viedokļu konkurence? Ja tā ir racionāla diskusija ar argumentiem, ar savu pareizības pierādījumu konkrētību, es domāju, ka jā. Nu, ja tā ir vienkārši tāda nu, nostāšanās, teiksim, tādos pretnostatījumos kategoriskos, ja, tad tas, protams, nav labi. Ja. Bet ir jāsaprot, tātad arī vienotība šī pozicija, viņas joma ir labklājības joma, ko ilgstoši arī mēs esam vadījuši, protams, ka viņam jāiestājās par šīm interesēm. 37 eiro pielikums minimālajai algai no labklājības. Jā, bet tas reāls izskanēt. Nav šobrīd, nu, mēs to pasakam skaidri un gaiši, ka tas nav reāls. Ja. Mēs varam, es esmu vairāk tādās pozicijās kā premjeras, kad varētu būt varbūt līdz 10 eiro. Manuprāt, ir diezgan būtisks jautājums, ka mēs esam vienojušies tomēr par šīm prioritātiem, kas ir pats par sevi drošība, ne jau vēl tieši nu, ļoti satraucošie ziņojumi no Amerikas Savienoto valstu prezidenta kandidatūram pa valstīm, kas nepilda savus solījumus pret NATO. Mums jāpilda savus solījumus pret NATO, mums jābūt tiem 2%, tā ir absolūta prioritāte nākotnē, uz kuru mēs ejam. Skaidrs, ka ir pateikti virzība par veselību un par izglītību, tās ir divas nākošās prioritātes. Nu, pārējais stāsts ir, nu, teiksim, lauksaimniecība, zemniekiem zaļiem pats par sevi skaidrs, ceļi, kas mūsu rūpa, ja, acīm redzot, demogrāfija Nacionālajai apvienībai un, teiksim, šie labklājības jautājumi tātad vienotībai, nu, tas ir loģiski, ka politiskās partijas par šiem saviem postulātiem cīnās. Es saklausu no jums, ka vienotība vairāk pie labklājības jomas, Nacionāla apvienība pie demogrāfijas, tā, savukārt zaļzemniekiem, aizsardzība, veselība, izglītība, zemnieki, ceļi, nu, šausmīgi daudz, domāju. Protams. Nu, vai visam taču atvēlēt, kā mēs zinām, nepietiks, jums ir savas prioritātes, uz ko vairāk akcentēties, kam nu, tās naudas vairāk? Es domāju, tāpēc šis ir ļoti atbildīgs periods gan mūsu premjeram, gan, teiksim,
finanšu ministrei. Ja? Es domāju, ka aicinās viņus savus kolēģus ieteikt vērsprāt šajā situācijā. Ir laba ziņa sabiedrībai. Es teikšu, tiešām laba ziņa, ka bez budžeta mēs nepaliksim. Es to esmu dzīvi pārliecināts, ka bez budžeta mūsu valsts nepatliks. Un līdz tam, protams, būs ejams, kā jau tas pozīcijā vienmēr bijis, un, teiksim, šajā politikā. Ja? Garš un ērkšķains ceļš, ja? Bet, nu, es domāju, ka gala rezultātā būs pieņemts budžets. Starp citu, veselības ministra maiņa bija viens no tādiem lielākajiem ZZS politiskajiem izaicinājumiem. Pat labi, kā jūs vērtējat Andris Čakšas darbu? Manuprāt, gan pozitīvi, jā, es domāju, ka ir svarīgi, es vienmēr esmu bijis to, ka ir vajadzīgs pozitīvs dialogs ar sociālajiem partneriem. Es esmu par to, ka jāieklausās gan šo arotbiedrību, gan darba devēja konfederācijas, Latvijas tirdzniecības kamēr, nu, vēl jau vairāk lauksaimnieku organizācijas par šiem jautājumiem. Tā kā, man liekas, ka Čakša kundze ir uzsāka šo pareizo ceļu, ka tie, kas ar šīm organizācijām spriežu lem, nu, centīsimies viņai palīdzēt. Jautājumu uzstādījums ir diezgan smags un būtisks par šo finansējumu palielinājumu veselībai. Nu, mēs saprotam, ka tas ir nepietiekoši un mēs palīdzēsim viņai. Starp citu, ne tikai Ingas Koļigovas kandidatūra, bet iespējams arī potenciālā knap vadītāja kandidatūra varētu būt nākamais sarežģījums šajā politisko attiecību spēlē seriālā par Jaroslavu Streļčenoku pilnvarām, kas beigsies no novembrī. Cik atceros, tad jūs redzat viņu iespējas turpināt vadīt iestādi? Jāsaprot, tie solis pa solim šajā procesā jāvies. Tad pirmais ir konkurss. Konkursā tiek izvērtēts konkrētas kandidatūras, kuras tiek pielaistas nu, vispār balsošanai saimā. Ja? Tātad mēs sagaidām konkursa rezultātus, ko konkrētā komisija izvērtēs un, teiksim, nu, virzīs uz saimu. Daudz pārmetumu izskanējis Streļčenoka virzienā, ka izmeklēšanas notiek formālas, ka knabi ir kļuvis neefektīvs. Nu, teiksim, ja cilvēks nestrādā, tad viņš viņam neko nepārmet. Ja viņš strādā, tad, protams, kas strādā, tam arī varbūt gadās kādu kļūt, bet ne man, teiksim, tā īpaši šādu iestādi speciāli vērtēt, jo es gribu teikt, ka knāps ir tā iestāde, kas vērtē un ļoti lūpīgi seko politisko partiju darbībai, un līdz ar to, nu, es negribu savu viedokli iespaidot, kaut kā izdarīt, pareizāk sakot, spiedienu šo iestādi.